Latvijas Universitātes vēstures filozofijas fakultātes mācību spēks, profesors pēc amata. Un mana specialitāte ir Latvijas arheoloģija. Un šeit mums notiek ikvasarējā, ja ikgadējā studentu arheoloģisko izrakumu lauku prakse, 3 nedēļas. Nu, un tad mēs šeit mežīt šajā pieminekļu kompleksā arī darbojamies. Aha, es sakiet, varbūt ir kaut kādi jau jaunāki, nezinu, kaut kādi secinājumi izdarīti, atklājumi jums? Nu, tā vienā vārdā varbūt grūti pateikt ir, bet, nu, protams, savu zinām rezultāti ir. Nu, Pilskalns, tātad Mežītes Pilskalns pašā centrā ir, nu, tas ir, šeit mēs esam, tas ir vesels tāds arheoloģisku pieminekļu kompleks. Protams, nu, centrā tātad ir šis Pilskalns, kas te redzams, ļoti skaists Pilskalns, nav apaudzis, visas formas redzēt. Un apkārt Pilskalnam visur šeit, kur mēs arī stāvam, ir apmetnes vieta. Tad, nu, tur pārceļam ir kultu vieta Elkkalns. Nu, viņi grūti redzēt un nevar uzfotografēt, jo viņš ir visu mežā. Tad šeit ir 3 kapulauki. Viens kapulauks kalnieki ir apmēram 200-300 metrus stopusi. Tad vieni kapi ir tur, tā sauktais Kapurkalns. Tas, nu, tas nāk no vārda Kapu Purva kalns. Jo tureiz tā kalna ir tāds, nu, mikli, nu, tāds kā purvains. Un trešie kapi, trešie senkapi, tie ir tur pat apmēram 150 metri no Pilskalna. Nu, nosaucām tos, mēs arī atklājām pirmajā vasarā, nu, ziņas iegū, nu, Mežītes kapulauks. Nu, izrakumi notikuši Pilskalnā, tāds neliels laukumiņš, jāsaka, ļoti bagāti tie rezulti, nu, atradumi, nu, kā jau Pilskalnā. Vairāk nekā apmetnē, un tad mēs arī apmetni esam pētījuši viņā pusē, nu, mēs jau... Mūsu spēka nav liela, tāpēc arī izrakuma laukuma nav liela, tā 4x8 metri. Tad pagājušā vasara šeit bija, pirms tam tur bija viens izrakuma laukums, un tagad tur, kur mēs redzētu, kur tie sieti. Un otra grupa, Elīnas Guščiks vadībā, tā strādā tur Mežītes kapulaukā, mēģina atrast apbedījumus, nu, pagaidām sevišķi lielu rezultātu nav, bet nu viens kaps laikam tā kā tur varētu būt tagad.